Pērn augustā vēstījām, ka Daugavpils apkārtnē 3 dienu laikā izcēlušies 15 ugunsgrēki. Valsts meža dienesta speciālisti pauda bažas, ka uzdarbojas kāds ļaunprātis. Nu situācija atkārtojas. Pagājuši pirmdien, tad svētdien, tagad otrdien. Vairākās vietās sevi liecina, ka tas varētu būt ļaunprātīgi. Aizdomas, ka šo mežu aizdedzinājis kāds ļaunprātis mērtiecīgi, radušās, jo liesma izplatījusies no 3 atsevišķām vietām. Tas visticamākais piromāns, kam ir tieksme dedzināt viens vai vairāk, ja to mēs nevaram pateikt. Neviens vēl nav noķerts, mūsu cisternas brauc ar ieslēgtu skaņas signālu, un respektīvi ļaunprātīgais dedzinātājs, viņš jau pa gabalu dzird, ka izbrauc mašīnu, un viņš visticamākais varbūt varētu pat arī kaut kur noslēpties, ja viņš nepamet uzreiz šo vietu. Policija ir uzsākusi kriminālu procesu par noziedzīgiem nodarījumiem pret dabu un vidi. Bet šobrīd policijas rīcībā nav informācijas, ka pagājušā gada un arī šī gada ugunsgrēki būtu kaut kādā veidā savstarpēji saistīti un ka iespējams to būtu izdarījis viens cilvēks. Mazās platībās uguns tiek nodzēsts salīdzinoši ātri, taču šoreiz mežs dedzis 2 hektāru platībā, tostarp postā aizgājusi jaunaudze. Bet kāds varētu būt tas risinājums piedāvātais? Patvēlēšana, varētu uzstādīt arī kameras meža īpašnieks, kas ir Latvijas valsts meži. Lai gan laiks ir karsts, pagaidām augsne mežos kopš mitrā pavasara vēl nav pilnībā izžuvusi. Un tomēr ugunsbīstamība mežos ir augsta. Tāpēc nomest izsmēķus vai kurināt ugunskurus tam neparedzētās vietās stingri aizliegts. Dinieja Ļanova, Māris Juss, Latvijas televīzija.